mana tauta, tautieši, tautietis. Jau šodien mēs varam teikt, ka 15. maijs ievada svarīgu posmu Latvijas neatkarības vēsturē. Šī diena apzīmē lielāko lūzumu Latvijas tautas gaitās kopš 1918. Gada 18. Novembra, kad tauta ieguva savu valstu. Šoreiz tauta ieguva pati sevi. Pati sevi tauta šoreiz ieguva. Mēs atkal esam vienoti viena zemes dēli un meitas. 15. Maijs liek pamatu jaunai nākotnei, par kuras iespējamību daudzi šaubījās, bet kuras nepieciešamību visi atzina. 15. Maijs liecina, ka ticība un ilgas bija stiprākas par šaubām un svārstīšanos, bet 15. Maijs ir tikai viena, tikai ārējā pazīme. Pazīme, kā ir lausts vecais naidu nesaticības gars, kas draudēja iznīcināt Latvijas tautas veselīgās attīstības pamatus un pazudināt viņas neatkarības cīņas sasniegumus. Viena diena tomēr nevar grozīt to, kas attīstījies 16 gados. Nevar iznīcināt to ēku, kas būvēta uz 18. Novembra pamatiem, iepšu šī ēkas celšanas gaitu nevarēja mūs vairs apmierināt. Vai 15. Maijā ir noticis kāds brīnums, vai reālā dzīve nepazīst brīnumus. Katrā ziņā šī diena tomēr nesūsi vislielāko un viskrāšņāko. Attausis ir jauns gars, modies atkal tas gars, kas savā laikā palīdzēja likt mūsu valsts pamatus un kas palīdzēs tagad celt mūsu valsts ēku tā, kā tas atbilst šī jaunā un tomēr vecā gara gribai. Latvijas tautas gars ir atmodies. Tautas gars ir atmodies. Latvijas tautas griba ir izpaudusies. Latvijas tautas gribai jābūt turpmāk jānotiek. Lai stipra paliek tautas griba, tautas ticība un paļāvība Latvijas nākotnē. To mēs novēlējām tautai liktenīgajā stundā, kad izšķīramies ar vecās kārtības pārtraukšanu ķeroties pie ārkārtējiem līdzekļiem, lai novērstu postu un jukas. Tai brīdī mēs ticējām, kā mēs izpildam tautas gribu, bet šodien mēs zinām, ka mūsu ticība bija pareiza. Lai šī ticība un savstarpējā uzticība starp mums visiem ne tikai neizustu, bet jo tālāk, jo vairāk augtu nostiprinātos, tas lai būtu mūsu pirmais kopējais un savstarpējais novēlējums. Pilsoņi un pilsonis, Latvijas dēli un meitas, tūkstošiem, 10 un 100 tūkstošiem, jūs ar darbiem un vārdiem esiet apliecinājuši, kā jūs piekrītat. Šodien ir jau darba diena, jo jaunā valdība vakar izstājusies darbā un viņa sajūt un zina, kā tauta tagad prasa darbu. Darbu kādam tic, kādu grib tauta, uz ko paļaujās tauta. Darbu kādam pati tauta tagad ir radījusi jaunus, labvēlīgākus apstākļus. Valdība nevēlās nekā cita, kā strādāt šo darbu un vadīt valsts vietas tā, kā to prasa tautas intereses. Mums priekšā grūts darbs. Tā mēs teicām liktinīgā stundā. Darbs, kas sakrājies ne tik vien pēdējās nedēļās vai mēnešos, bet darbs, kas gaida darītājus jau gadiem. Mums jāatceļ Latvijas valsts. Mēs izcīnījām Latviju, mēs dzīvojām Latvijā, mēs strādājām savu darbu, bet mēs maz spējām strādāt pie tā, lai patiesi celtu un uzceltu savu valsti. Un taču šī valsts ir tas pamats, uz kura mēs dzīvojam. Bez valsts mēs neesam nekas. Savā Latviju valstī mēs augsim,
un iesim pretī pilnībai. Tādēļ valdībai jānostāda pirmā vietā rūpes par tautu un valsti, par valsts saimniecību, par valsts drošību un par kārtību valstī. Tautas un valsts lietas līdz šim izšķīra partijas, izšķīra savās egoistiskās interesēs, dažkārt negausīgās interesēs. Maz bija to, kam pirmā vietā stāvēja visa tauta un valsts. Tagad tas būs citādi. Valdības locekļi nav vairs partiju vīri. Tie visi ir savu arodu ietvertēji un visi bez izņēmuma pierādījuši savu prasmi, savus piedzīvojumus ilgadējā darbā. Visi pieredzējuši mūsu brīvības cīņas. Lielākā daļa, kā tieši kauju dalībnieki un Latplēša ordenis, grezno daudzu valdības locekļu krūtis. Tie zina, par kādu cenu Latvijas patstāvība ir iekarota, un tie apzinās, kā tautas iegūmus jāsargā visiem spēkiem un pašaizliedzību. Bet valdībai vien būs grūti sekmīgi veikt smagos atbildības pilnos uzdevumus. Tādēļ pirmā dienā mēs atkārtojam savu aicinājumu visiem, kam Latvija patiesi dārga, pielikt savu palīdzīgu roku, bet sevišķi mūsu nākotnes nesījai jaunātnei. Jaunātnei mūsu nākotnes ķīlai un drošumam. Katrs savā darbā, bet visi valsts darbā, visi palīgā valdībai.